Šajā meditācijā varētu tā ir nu, man mīļākā gulētiešanas meditācija. Tad tagad jūs tā kā taisieties, tad, kad jūs taisieties iet gulēt, jūs uzliekiet savam telefonam, datoram timeri, lai viņš izslēdz pēc kaut kāda noteikta laika ārā. Vai arī, ja jums ir telefons vai dators uz baterijām, tad apmēram nu, pastāties tā, lai viņš pats izslēdz pēc kāda laika ārā. Vai arī noliekiet viņu tā, ka jūs ar vienu pirkstu piespiežiet un tad parubons pilnīgs ir. Gulēt iežēnas meditāciju, pirms mēs līdz sāksim, negribas ilgi garumā, lai jums nav jākalsās šitā pātara katru reizi, ka jūs esat gulēt, ir vienkārši, lai nomierinātu domas un ieliktu ķermeni pilnīgā shutdown režīmā. Pilnīgā shutdown režīmā, jo bieži vien cilvēki, viņi tik daudz domā, ka viņi pat īsti aizmigt nevar. Nu, protams, es tāpat jau arī traki daudz domāju, bet tad, kad ir pārāk daudz, es vienkārši uzsver šo meditāciju un tad ķermenis pilnīgi aizmiega. Tad no sākuma jūs varat sēdēt, jums nav obligāti jāguļ. Jūs vienkārši sēžat. Aizvērt acis. Papagailes fonā dziesmu dziedās. Aizvērt vienkārši aizvērt. Pirmais vienkārši acis un jums istabā ir tumšs. Jūs vienkārši sēžot aizvērt acis. Nav nekāda super pauze vajadzīga, vienkārši, lai jums ir pavisam ērti. Spilvēncēt muguris vai kā sēgu apsēdēties, varbūt jums būs vēsi, tamlīdzīgi. Un kaut kāds mirklis vienkārši nomierināties. Tikai līdz tam brīdim, kamēr jūs tomēr piefiksējat, ka prāts ir diezgan aktīvs. Mierīgi elpojiet caur degunu iekšā, mierīgi ārā, mierīgi iekšā, mierīgi ārā. Un tad pēc kādu brīdiņu taisiet tās elpas tādas dziļākas, un dziļākas, un dziļākas. Ieelpojiet ar degunu ar vēdera apakšu, cik vien dziļi variet. Un tad pasmaidiet sev maigi aizturēt elpu un lēnām, lēnām atlaišiet. Izelpojiet, izelpojiet, izelpojiet. Un tad reizē vienu lēnu ieelpu. Un ar izelpu vienkārši sajūtam vairāk un vairāk mieru. Vairāk un vairāk mieru. Mierīgi ieelpojam mieru. Un ar izelpu vēl un vēl vairāk mieras. Tas uzdevums jums panāk tā, lai viss ķermenis tā kā balons piepūšās. Un tiem, kuriem jau pirmo tā nesanāk, tad vienkārši tagad iesim cauri ķermenim. Un visur, kur ir saspringums, tur vienkārši atlaižiet. Visur, kur ir kaut neliels saspringums, atlaižam. Jo, ja ir saspringums ķermenī, ir saspringums arī domās. Un, ja ir saspringums domās, ir saspringums arī ķermenī. Un tāpēc maigi koncentrēties uz pēdām. Pastāmies, vai tur neviens muskulītis nav sasprindis. Ieelpojam caur pēdām, izelpojam caur pēdām. Ieelpojam mieru caur visu ķermeni. Un ar tādu miegainību sajūtu izelpojam mieru caur visu ķermeni. Un viss ķermenis jūtās vēl un vēl mierīgāks, vēl un vēl mierīgāks. Pavērojam ceļus. Kāju muskuļus. Pirmo centru, gurnas vai nekas tur nav sasprindis. Pakustamies nedaudz pa labi,
pakustamies nedaudz pa kreisi, pakustamies nedaudz uz priekšu, pakustamies nedaudz atpakaļ. Tādējādi mēs pašūpinam sevi un mēs varam pavērot, vai kaut kur nav kāds saspringums tomēr. Tad koncentrējamies uz vēderu, ieelpojam caur pirmo centru, ieelpojam caur zemi, mīļumu, maigumu, vieglumu un mieru. Un izelpojam caur visu ķermeni ārā. Iespīdinām sirdī gaismu, saulspilnumā gaismu un prieku. Prieku par to, ka ir tik salds smiedziņš, prieku par to, ka ir tik maigi, tik patīkami un gribas vienkārši pamurrāt sevi. Un jūs ar katru brīdi atlaižaties un vēl vairāk atlaižaties un vēl vairāk atlaižaties. Pastamies plecus. Ieelpojam mieru caur visu ķermeni un pastamies plecus, vai tur nav saspringums. Pastamies roku muskuļus, pastamies plaukstas. Pastamies kaklu, pastamies sprandu, mugurdaļa, pakucinam sprandu, mugurdaļa, bet maigi ar mīlestību. Pastamies vaigus, pastamies seju, pastamies pieri, vai pieri no savilta. Pasmaidam sevi un pastamies galvas augšu no savilta, vai ausis no saviltas. Un tad virs galvas augšas, maiga, mīgles gaismiņa. Un tad maigi dziļi elpojam, ieelpojam mieru, izelpojam saspringumu. Lai viss mūsu ķermens reizē elpo. Un kad jūs izelpojat pašās beigās, padariet pašu galu izelpē ļoti lēnu un plašu. Un pašas beigas ļoti ilgas. Un tad pašu beigu maigi izelpojam. Un tagad mēs tās beigas taisām ilgāk, ieliecieties nedaudz galvā, nedaudz galvas lai noliecam. Un pilnībā atslābinam ķermeni. Paliekam paši ar elpu, vērojam elpu. Un ķermenis tā kā sāk slēgties ārā, ķermenis sāk iemikt. Visas domas atbrīvojam, visas domas laižam projām, ļaujam iemikt ķermenim. Un vērojam elpošanu. Ieelpojam caur apakšu. Ķermeņu visu apakšu, caur pēdām ceļiem pirmo centru. Ieelpojam un velkam enerģiju augšā un izelpojam pa galvas augšu. Viss pa dienu piedzīvotais aizmirstās. Rīt mēs modīsimies, rīt mēs zināsim, rīt mēs redzēsim. Tagad ir pilnīgs miers. Galvas augšu, sajūtam spožu gaismu. Pa galvas augšu elpojam iekšā viņa. Un visām ķermenim tā gaisma iet cauri un ienes tevī vēl vairāk mieru. Ja tu gaismu neredi, tam nav nozīmes. Ja tu viņu nesajūti, tam arī nav nozīmes. Bet ja tu sajūti mieru sevī,
vieglumu, miegainību, laimes sajūtu. Tas ir pats galvenais. Un ja tu to nesajūti, tad rada to sevī. Sēžu mīkstā, siltā dīvānā un mierīgi elpoju. Nevajag par neko domāt, nevajag par neko satraukties. Rīts ir skaidrāks par vakaru. Un mierīgi elpojam. Mierīgi elpojam. It kā mēs gulētu uz maiga mākonīša, kur viss ir ļoti skaisti, spoži balti miglains. Silti. Un vispār. Nav par ko uztraukties, domāt vai raizēties. Man ir tik labi. Un pārvēršat elpu sajūtās. Lai elpa aiziet sajūtās, lai nav vairāk fiziskā elpa. Fiziskā, lai ir minimāli. Un ar laiku ķermenis paliks smagāks. Viņš gribēs pats nokrist un aizmirt. Elpojiet dziļāk. Nokoncentrējoties uz otro centru un trešo centru. Lēnām iegieciet un jūtiet, kā tādas skudriņas virmoņa. Maigi jūs pārņem un ieneš ļoti tādu mieru un patīkamu sajūtu. Un jūs uzdevums ir maigi un patstāvīgi mierīgi elpot ar vēdru apakšu. Jo vairāk jūs atslābināsieties, jo vairāk jūs ļausieties, jo vairāk jūs tā kā savu ķermeni sūtīsiet gulēt, jo tā maigāk un maigāk paliks. Un tad ienešiet sevī sajūtu, ka jūs esam mīliet, ka jums ir ļoti patīkami būt ar sevi, ka jums ir ļoti patīkami būt šajā gultā, šajā istabā. Un ja jums vēl saulītes spīdāt virsū, tas būtu vienkārši pasakaini skaisti. Un ja viņi nespīd, tad sajūtiet, ka viņi tomēr spīd.
Un tad, kad ķermenis paliek smagāks, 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 viņš pats grib apgulties, viņš pats grib apsakties. Nedariet tā, ka jums vajag domās, ne man vēl jāaiziet zvans istabu, ne man vēl jāsaklai sēga, ne man vēl tas. Vienkārši aiziet gulēt, nokrītiet dīvānā un uzreiz aizmiegiet. Uzreiz vienkārši sāld aizmiegiet. Video jūs jau varētu slēgt ārā. Ejiet iekšā tajā miegainībā, tajā maiguma stāvoklī. Pāram 10 minūšu, salds, salds, patīkams miegs, pilnībā atslābumā ir tikpat vērtīgs kā 3 stundas naktī gulēt. Maigi ieelpojiet, maigi izelpojiet. Un ar labu nakti. Līdz rītam.